ar bingo! Labrīt visiem! Jau februāra mēnesī, jeb kā citi to dēvē, sveču mēnesī. Un pēc nosaukuma vien var jau nojaust tradīciju, kas ar šo mēnesi ir jādara. Lai arī diena šobrīd kļūst garāks, jo projām saules gaisma mūs lutina diezgan reti. Un lai šo atmosfēru vismaz mājās padarītu vēl gaišāku, tad kāpēc gan, lai teiksim vakaros, mēs neaizdedzinātu svecītes un nepriecātos par siltumu un gaismu, ko tās mums sniedz. Labrīt, Armand, es tev pilnībā piekrītu un jāsaka, priecāties gan mēs, gan arī mūsu spēlētāji var arī par grandioziem laimastiem, ar kuriem tad ir iesācies šis gads. Un tā, piemēram, pagājušajā nedēļā Sintija Kupriša pirmo reizi pie mums ciemojoties Super Bingo studijā palika gandrīz vai bez vārdiem, jo krāsu ratu spēlē viņai izdevās iegūt šīs spēles lielāko iespējamo naudas laimastu – 12 000 eiro. Jā, tas tik tiešām bija tik emocionāls mirklis priekš Sintijas, ka mēs ar Kristu burtiski viņu apskāvām, lai nomierinātu un lai ļautu viņai saprast, ka tik tiešām tas ar viņu notika pa īstam. Jā, un būtu interesanti uzzināt, ar kādām emocijām Kristaps Turnehebers no Tukuma skatījās televīzijas ekrānā raidījumu Super Bingo un uzzināja arī par savu laimastu, ko ieguva simtgades loterijas papildu spēlē, un tie bija 4750 eiro. Un vēl viena ļoti laimīga un tik tiešām priecīga spēlētāja bija Ņina Pazā no Alūksnes novada, kura nespēlēja nevienu auditorijas spēlēm, kā trešā tika pielozēta finālā, un tad jau viņa devās pie lielā laimes rata, uz kura uzgrieza automašīnas Volkswagen T-Cross sektoru. Jā, un Ņina jau piekdien saņēma savu jauno automašīnu, tad nu lai labi ripo un, protams, sveicienu vēlreiz visiem mūsu veiksmniekiem. Mēs esam pārliecināti, ka arī šajā svētdienas Super Bingo rītā visi mūsu auditorijas zināmie spēlētāji tiks pie veiksmes, tiks pie vērtīgiem laimestiem. Vienīgais jautājums, kurš tiks pie kāda laimesta. To mēs noskaidrosim raidījumā, bet šobrīd ar visiem arī iepazīsimies. Jā, un ar pirmo kārtas numuru pie mums šajā rītā ciemos Ilze Vojtenko no Rīgas. Kā otrā ieradusies Inta Balode no Saldus novada. Labrīt! Kā trešā savukārt Aija Mārtiņa no Ogres. Bet ar ceturto kārtas numuru šajā rītā mēs varam sveikt Jāni Zariņu no Valmieras. Piektais auditorijas kārtas numurs ir Dmitrijam Sokolovam no Rīgas. Labrīt, Dmitrij! Numurs 6 Birata Virice no Inču kalna. Ar septīto kārtas numuru Imandra Švēda Grinberga no Talsiem. Un ar astoto kārtas numuru no Smiltenes pie mums ir ieradusies Zanda Beitika. Labrīt! Jā, un, protams, arī autorijas spēles pirmie zināmie dalībnieki ir noskaidroti. Tos mēs pagājušajā nedēļā izlozējam no iesūtītiem komplektiem. Un attiecīgi krāsu rača spēle šajā nedēļā spēlēs Mihails Mihailovs no Cēsīm. Savukārt savu veiksmu sarkanajā spēlē izmēģinās Elita Rudīte no Kazdangas. Pirmais zināmais dalībnieks zaļajā spēlē ir Andris Gelsbergs no Valmieras. Labrīt jums! Un no Liepājas pie mums uzspēlēt dzelteno spēli ir ieradies Edgars Vecvagaris. Labrīt! Numur 8! Jā, bet kāds ir Super Bingo uzkrājums šajā rītā, to, protams, arī mēs steidzam jums atgādināt. Un tie ir 175 000 eiro un izspēlēsim mēs līdz 40. Robežbumbiņai. Bet es vienmēr ar lielāko prieku jums piedāvāju padomāt par iespēju lielo Super Bingo uzkrājumu palielināt vēl par 100 000 eiro. Un maksā tas iegādājoties Super Bingo kvīti 3 eiro. Proti džokeri, abi džokeri jums ir sagādājuši dāvanu, ja tiek atminēti 20 skaitļi līdz attiecīgās izlozes noteiktajai robežbumbiņai, un jūsu kvītī ir atzīme par dalību papildspēlēs gan džokers 7, kas maksā šos pieminētos 3 eiro, tad džokeri jums uzdāvinās vēl bonus. 100 000 eiro. Jā, tas nozīmē to, ka šī rīta iespējamais lielākais naudas laimes var būt lielāks pat nekā 275 000 eiro. Lai jums visiem veicas gan skatoties raidījumu Super Bingo, gan arī piedaloties skaitu loterijā Super Bingo, jo mēs sākam ar pirmo kārtu un izlozēsim, kā vienmēr, pirmās 10 bumbiņas. Un tātad sākam pirmo februāra mēnešu skaitu loterijas Super Bingo izlozi. Pirmā kārtā aiziet, pirmais skaitlis. 6. Atzīmējam skaitli 6. Ja jums uz šo izlozi šāds te skaitlis ir atzīmēts jūsu Super Bingo kvītī. 24. Vai arī kvītīs, jo nav ierobežojums ar cik daudz variantiem, ar cik daudz kvītīm jūs varat piedalīties katrā no skaitu loterijas Super Bingo izlozē vai arī kādā no citām Latvijas loto piedāvātajām
36. Skaitļu loterijām, papildu spēlēm, interaktīvajām papildu spēlēm. Vienīgais kārtējo reizi es arī raidījumu laikā vēlreiz to atgādināšu. 32. Bet jā, šī visa ir izklaide, ko piedāvā Latvijas loto. Un izklaide? 16. Kā zināms. Garantē tikai un vienīgi labu laiku pavadīšanu, ja jūs to tā uztverat un tas tā jāuztver. 42. Bet negarantē ienākumus un tik tiešām, mīļie draugi, skatītāji, spēlētāji, spēlējam, kā saka, ar galvu. Un 69. Biļešu iegādēji atlicinām tikai un vienīgi brīvi pieejamos jūsu finanšu līdzekļus. 20. Skaitlis 20, vēl divas bumbiņas šajā te pirmajā kārtā un tad jau viss kā ierasts, kaut gan, protams, ka nebūs kā ierasts. Viens. Auditorijas spēles, bet iznākums nav prognozējams. Protams, ka spēlētāji cer uz veiksmi, uz laimestiem, tie arī būs. Jautājums, cik lieli? 54. To tad arī sāksim noskaidrot, spēlējot mūsu auditorijas spēles. Mihails Mihailovs no CSM ir mūsu pirmais zināmais dalībnieks pie krāsu ratu spēles iekārtas. Labrīt, Mihail! Labrīt! Mihail, ja nemaldos, vēl pavisam nesen jūs jau bijat pie mums ciemos. Nu, bija tāda lieta, jā. Ko spēlējāt? Zaļo spēli. Kā veicās? Oi, labi. Ļoti labi? Nē, ļoti nē, ļoti labi. Kā veiksies šodien? Gribas, lai ļoti labi? Nu, galvenais, ka esam šitam un piedalāmies. Pārējais jau. Kā būs, tā būs. Tie ir zelta vārdi, Mihail. Vai jūs esat jau padomājis, kas būs tā summa vai kas būs tas solis, kad esat gatavs atteikties no naudas laimes, lai dotos? Ai, redzēs. Nedomāsim pirms laika, ja? Nē. Labi, Mihail, bet ko jūs teiksiet, ja es jums piedāvāšu tomēr, lai kāds no autorijas mums pievienojas? Nu, tāda laikam spēles noteikumi. Tāda ir spēles noteikumi, tāpēc tos arī īstenosim Armand Lūdzu. Tad izlozē, kurš būs tas laimīgais, kurš pievienosies mūsu lielskajai komandai šeit? Teros klāt pirmajā izlozē uz pirmo no četrām auditorijas spēlēm. Un kā otrais dalībnieks šajā 1. Februāra raidījumā krāsu ratu iegriezīs spēlētājs ar kārtas numuriņu 8. Numur 8 – Zanda Beitika no Smiltenes mums pievienojas. Labrīt, Zanda! Man šķiet, ka arī jūs seju es vēl pavisam nesen atminos, bet par to parunāsim pēc brītiņa. Labrīt, Zanda! Vēlreiz atgādniet, kad tad jūs pie mums ciemojoties pēdējo reizi? Pagājušajā gadā. Pagājušajā gadā, vai ne noslēgumā? Kā veicās? Ko spēlējāt? Spēlējām arī šo spēli. Tad bija 750. Mēģināsim šodien pārspēt. Labi, galvenais, ka ir mērķis, bet kaut kādas domas, ko varbūt darīt citādi, to iespējams ir kaut kā paredzēt, pārdomāt, izsvērt? Kaut kas jau jādomā ir. Ko es domāju šajā brīdī? Nu, kā pārspēt. Kā pārspēt pretinieku, ja? Arī. Mihail, kādas ir jūsu domas šajā brīdī? Kāds tur varbūt domas jāgriež ir? Jāgriež. Nu, jā. Nu. Labi, griežam. Tad, Mihail, jums kā pirmiem zināmiem šīs spēles dalībniekam attiecīgi arī pirmā roka. Noeziet, tad grieziet, lai jums veicas un skatīsimies, ja? Kurš būs laimīgais jūsu sektors šajā rītā? Paldies. Labi. Un krāsu rats ir iegriezts pirmo reizi šajā rītā. Pieminēšu to, ka spēlētājiem šajā reizē ir pilnīgi brīvs iespējas izvēlēties gan uz kuru pusi griezt krāsu ratu, gan cik spēcīgi griezt. Protams, ir viens nemainīgs noteikums, ir jābūt vienam pilnam apgriezienam. Jā, nu bija tuvu, bet šobrīd krāsu rats ir lēmis stāties uz 500 eiro vērtīga sektora. Skatīsimies, vai ar to pietiks, lai iegūtu pirmo vietu, Mihail. Ne? Neko nezinām, kāda būs spēle. Bet, protams, varbūt iespēja, ka apstājas vēlreiz šī paša sektora, arī Zandas iegrieztājs krāsu rats. Nu, un tad arī varam griezt vēlreiz. Bet vai tā būs? Zanda, atbildiet mums uz šo jautājumu. Aha! Mainām tehniku, uz otru pusi griežam. Pirmie reizi atceraties, uz kuru pusi griezēt? Uz to, ja? Skatīsimies, vai tas kaut kādā veidā ļaus jums šajā rītā palielināt naudas laimes salīdzinājumā ar iepriekšējo reizi. Kā tie 12 tūkstoši mums te gar deguna vizinās, vai ne? Ļoti labs pieteikums. 1100 eiro šajā rītā ir Zandas iegūtais naudas lēmas. Nu, iegūtais tas vēl tā. Mans pieņēmums vai tā būs, to mēs noskaidrosim. Bet, Mihail, paldies par spēli. Bija prieks jūs atkal redzēt studijā. Nu, 500 eiro godam nopelnīti. Ciemosieties vēl? Nu, atbrauks. Nu, sarunāts. Lai jums veicas arī turpmāk. Paldies. Zanda, 1100 eiro. Nu, tagad ir jūsu lēmums. Finālā esat bijusi līdz šim kādreiz? Nē. Gribas? Jā. Iesiet? Jā. Jūs atsakāties no 1100 eiro? Jā.
Mums ir pirmā zināmā dalībniece fināliste. Sanda, lai jums sveicis arī finālā. Nu, un tad jau tur mīkšs, ja? Lai viss izdodas. Armand, tā ir noslēgusies mūsu pirmā autorijas spēle. Manuprāt, ļoti veiksmīga, ļoti interesanta. Skatīsimies, kāds mums būs raidījums turpinājumā. Bet, protams, ka šobrīd nepacietīgi īkšķas pie TV ekrāniem. Tur visi, kuri ir iesūtījuši kaut vienu komplektu. Vienu mēs laimīgo tūdaļ pat arī nosauksim, un viņš tad arī jau pēc nedēļas uzspēlēs krāsrata spēli. Kurš tas būs? Sākšu ar skaitli 5917. Iesūtīti, sakomplektēti biļešu komplekti atrodas šobrīd šajā te pirmajā komplektu traukā, un tūdaļ pat vienu arī mēs kārtīgi apmaisot izlozēsim, un tad atkal vecais labais atgādinājums par komplektiņiem. Tad nu, kādā no Latvijas loto tirdzniecības vietām jūs varat aiziet un paņemt šo te špikarīti, tādu lapiņu, uz kura ir viss skaidri gan uzrakstīts, gan arī safotografēts, kādiem komplektiem ir jāizskatās, lai tos tiktu iesūtīts pirmajā izlozes traukā. Un aiziet viens ir rokā, un nākamajā nedēļā, kā pirmais krāsu ratu iegriezīs spēlētājs, kurš pie mums brauks no Talsu novada, un tas ir Daumants Osis. Daumant, apsveicam! Sāciet trenēties un domāt, uz kuru pusi pēc nedēļas iegriezīsiet krāsu ratu. Šobrīd turpinām izlozi un sagaidām jau bumbiņas no 11. Līdz 20. Un tātad pirmā fināliste mums ir noskaidrota. Skatīsimies, kādi notikumi risināsies pēc 75. Nākamajām trijām auditorijas nu jau krāsu spēlēm – sarkanās, zaļās un dzeltenās. 40. Tikmēr ātri pastāstīšu par superveiksmīgiem notikumiem, kas risinājās aizvadītajā nedēļā saistībā ar 43. Eiropas lielo loteriju, kas ir Euro jackpot, un piektdien nē, bet iepriekšējā otrdienā. 14. Jo skaita loterijas Euro jackpot izloses norisinās divreiz nedēļā – piektdienu vēlos vakaros un otrdienu vēlos vakaros. 34. Tātad aizvadītajā nedēļā, kad uz spēles bija 104 miljoni eiro šajā te skaita loterijā, kad spēlētais Vācijā. 45. Uzminēja nepieciešamo skaitļu kombināciju šim milzīgajam kosmiskajam laimestam 5 plus 2. 11. Un nu, ļoti daudz laimēja. 48. Tīkpār pie mums ir atminēts pirmais centrs, un laimestu par pirmo centru saņems 6 spēlētāji, un tagad visi pārējie, kuri atminēs šo te sesto skaitli 27. Superbingo kvīts centrā saņems laimestu par centru. Tātad pirmie 6 saņem vairāk, pārējie 23. Vienādu laimestu par centru. Otrā kārta ir noslēgusies, 20 bumbiņas ir izlozētas, un mums ir atminēti 12 skaitļi. Turpinām raidījumu, turpinām ar otro auditorijas spēli. Nemainīgi tā šobrīd ir pirmā no trijām krāsu spēlēm, un tā ir sarkanā krāsā ar iespēju laimēt gan 12 000 eiro, gan pilnīgi iespējams. Pēc sarkanās spēles kāds no dalībniekiem var uz mājām doties ar automašīnu Škoda Kamika. Būs tā vai nebūs, to radīs pati spēle, bet pirmā zināmā dalībniece mums ir Elita Rudīte no Kazdangas. Elita, labrīt! Labrīt! Nu, jau ir jaunā gada otrais mēnesis, joprojām it kā ieskrienamies jaunajā gadā. Kā jums tas ir iesācies? Nu, pašlaik laimīgi. Laimīgi? Vai pie mums studijā esat bijusi? Nē, es divu gadu apakaļ spēlēju pa telefonu. Tad attālinātā spēle bija. Ko mēs spēlējām? Zaļo spēle. Kā gāja? Neizšķirts bija ar pretinieku. Pirms noskaidrojam jūsu pretinieku, atgādinu, ka pēc pirmās auditorijas spēles, kad tika iegriezts krāsu rats, mums ir noskaidrota pirmā fināliste, un par to ir kļuvusi Zanda Beitika no Smiltenes, atsakoties no 1100 eiro, bet tie nekur nepaliks. Tie paliek pārsteigumā kādam no dalībniekiem, kurš nespēlēs attiecīgi zaļo spēli un arī dzelteno spēli. Ligita! Armand. Lūdzu. Paldies. Noskaidrosim, kurš jums pievienosies, un aicinām mēs dalībnieku ar kārtas numuru. Viens. Oitenko no Rīgas. Nekur tālu nav braukusi, bet ļoti labi, ka līdz Superbingo studijā ir tikusi. Labrīt. Ilze, labrīt. Labrīt. Nu, tad spēlēsim, ja? Jā, spēlēsim. Neprasīšu, vai sarkanā spēle ir spēlēta, jo zinu, ka ir spēlēta. Mīļākā spēle. Bet ja pavisam nopietni no četrām spēlēm, kura varētu būt tā favorīta spēle? Šodien gribējās zeltano. Nesanāk zeltano, uzspēlēsim sarkano. Bet, kā jau es saku, tas nemazina iespēju
Un vēl labi. Vairāk, un būs labi, ticiet man. Tas nemaz ir iespēja gan tik pie 12 tūkstošiem, gan arī, jā. Es nezinu, protams, bet pilnīgi iespējams, ka Exit spēle ir arī automašīna Škoda Kamiq simbols. Nu ko, sākam spēli, it kā jau viss ļoti vienkārši. Solīti pa solītim. Pirmais solītis, Elīte, ir izvēlēties vienu no sešiem aizklātajiem laimes lauciņiem. Kurš tas būs? Divi. Ņemam numuru divi un tur. Ļoti labi, gandrīz maksimāli. 1300 eiro, bet bez iespējas uzspēlēt ekstra spēli. Gribētos ekstra spēli? Kas to lai zina? Trīs varianti. Vai nu būs vairāk, vai nu būs mazāk, vai nu būs vienādi. Ilze, kuru ņemam? Ņemam pieci. Oi. Nē, jā, es saku jā. Laimes ir mazāks, bet ir atzīme par ekstra spēli. Un atkal ir tikai divi varianti. Vai nu būs vairāk, vai nu būs mazāk, ja spēlējam ekstra spēli, jo ekstra spēlē viens no sešiem lauciņiem varētu būt. Es tā kā ar pārliecību to nesaku, tev, ka pēc pilnīgi iespējams viens no lauciņiem var būt aizstāts ar šo Škoda Kamiq simbolu, bet 120 eiro divos lauciņos dalīts ar 2400, tāpat būs mazāk divos reiz 2600, tad būs vairāk, un vienā plus 10500, tad būs ļoti vairāk. Un varbūt kaut kur Škoda Kamiq ir. Nu, spēles ir 800, jā. Risks ir par 800. Jā. Tāds risks ir. Ir, jā. Ekstra spēle, vienlīdzības zīme, riska spēle. Labi, riskēsim. Sen nav riskēts tik dikt. Labi. Nākamais jautājums no 1 līdz 6. Ekstra spēlē kuru? Grūti izvēlēties. No diviem skaitļiem gribās. Nu, kur jūs domājat no diviem? Labi, četri. Četri, ja? Jā. Pēdējā galā atbilde? Jā. 1, 2, 3, 4. 800 šajā rītā sarkanajā spēlē pārtop par... Nu, vismaz forši. Reiz divi par 1600 eiro. Jā, vismaz forši. Ļoti labi. Pirmajā bija reiz divi. Skatāmies, kur ir Kamiq. Šeit vai zaļajā vai dzeltenajā, otrajā 123. Ar kuriem diviem gribējāt? Gribēju trīs teikt. Paņēmāt 4 reiz divi tur bija. Te dalīts ar divi un šeit dalīts. Pagājušajā es pateicu zaļā spēlē trīs, un tad man nebija. Tā, labi. Paskatīsimies, kuri lauciņi bija... Laimasta lauciņa ar ekstra simboliem atzīmēta pirmajā laukuma pusē, un otrajā attiecīga situācija bija šāda te. Ja nu gadījumā būtu uzvarējusi ar 1300 eiro, iet uz finālu? Jā. Nākamreiz. Elīte apsēc par otro vietu 1300. Jā, bet es tagad domāju, vajadzēja trīs ņemt, jo mani dzimšanas diena trešā datumā. To, ko vajadzēja, to mēs vairs neizmainīsim. Jā. Domā, ārvas trīs, tad tomēr laimīgs būs. Ir. Katram noteikti ir savs laimīgais skaitlis. Ko daram tālāk ar 1600? Dodamies skatīties kā citiem veids, vai nedaudz arī paspēlējam pa tām nervu stīgām līdz finālam? Nē, laikam nē. Mierīgi? Jā, mieri, pa mierīgo. 1600. Jā. Apsveic. Pirmā vieta 1600. Un prieciņas kāds no jūsu kolēģiem, kurš ieņems otro finālista vietu. Tālūk mums gāja šajā te sarkanajā spēlē. Gāja forši, kā jau vienmēr es sāku, labas lietas pie mums notiek. Un ar labajām lietām mēs arī turpinām, izlozēsim uz nākamo nedēļu pirmo sarkanās spēles dalībnieku. Jā, tieši tā. Tā arī tūdai pat darīsim. Atgādināšu to, ka šajā komplekta traukā atrodas 12 dažādu veidu komplekti. To, kādiem tiem ir jābūt, jūs, protams, redzat gan grafikās, gan, kā jau Armands arī minēja, varat iepazīties ar visiem noteikumiem mājaslapā www.latlito.lv. Nu, un ja jums šeit ir vismaz viens komplekts iesūtīts, turiet īkšķas, varbūt tieši tas būs šī rīta veiksmīgais komplekts, un tādai pat arī nosaukšu jūsu vārdu un uzvārdu. Bet, ja jūsu komplekta šeit nav, nu, ir visas iespējas, protams, sakojot līdzi to, kādiem tiem ir jābūt, izmēģināt savu veikmi kādā no citiem raidījumiem. Bet kurš tad ir tas laimīgais, veiksmīgais, ar kuru mēs tiksimies Super Bingo studijā jau pēc nedēļas, lai uzspēlētu sarkano spēli? Tas būs šis komplekts. Un tā ir Agate Lentoviča no Rīgas. Agate, apsveicam! Super Bingo!
Un tagad uzmanību visiem mūsu skatītājiem, spēlētājiem, visiem aktīva dzīvesveida piekritējiem un arī visiem, kuri tikai plāno uzsākt sportiskās gaitas. Ir laiks parunāt par Latvijas Loto sporta atbalsta loterijām. Un, dargie draugi, mēs jums vēlreiz atgādinām, ka pilnīgi jebkurš punkts Latvijas kartē ar nosacījumu, ka jūs piedalāties izlozē sporto visi, var kļūt par laimīgo loterijas biļeti. Jā, un pagājušajā nedēļā par laimīgo punktu mēs paziņojām Kuldīgas novada Vecvilgāli un attiecīgi šim laimīgiem punktam tuvākā skola, projekta sporto visa klase dalībniece bija Aizputes vidusskola. Tad nu šī skola arī saņem 5000 eiro savas sporta dzīves uzlabošanai. Ar to mēs jūs arī, protams, no sirds apsveicam, bet tūdaļ pat mēs jums paziņosim, kura ir kļuvusi par nākamo laimīgo skolu, saņems 5000 eiro finansējumu sporta dzīves uzlabošanai, un es esmu pārliecināts, ka jūsu skolā skolēni kļūs vēl aktīvāki. Šoreiz sporto visu lielās izlozes laimīgajā biļetē norādītās geogrāfiskās koordinātas atrodas Masalacas pagastā Valmieras novadā Oliņos. Galvenajam laimestam tuvākā skola, projekta sporto visa klase dalībniece, ir Salacgrīvas vidusskola. Šī skola saņem 5000 eiro sporta dzīves uzlabošanai. Mīļie draugi, ja jūs līdz šim vēl neesat sapratuši, kā tas ir iespējams, ka pilnīgi jebkurš punkts Latvijas kartē piedaloties izlozē sporto visi var kļūt par laimīgo loterijas biļeti, tad vairāk informācijas par šo unikālo loteriju mēs jūs aicinām izlasīt un iepazīties Latvijas Loto mājaslapā tieši sadaļā Sporto visi. Bet tagad gan laiks noskaidrot sporta loterijas papildspēles šīs nedēļas rezultāts. Un tas nozīmē, ja kādā no jūsu iegādātajām momentu loterijām ar nosākumu sporta loterija laimes nav bijis, to nemetam ārā, bet piereģistrējam papildspēlē, jo katru nedēļu notiek papildspēles izloze, un attiecīgi katru nedēļu kāds no jums, kurš piedalās šajā papildspēlē, var saņemt iespēju laimēt 500 eiro lielu naudas laimes. Attiecīgi, cik daudz laimētāji būs, ir atkarīgs no aizvadītajā nedēļā pārdoto biļešu daudzumu. Un apkopojot šo statistiku, mēs paziņojam, ka šonedēļ ar 500 eiro mēs sveicam divus papildspēles dalībniekus. Un pie 500 šīs nedēļas sporta loterijas papildspēles izlozes ietvaros tiek Elmārs Berķis un Ausma Bernāne. Apsveicam visus laimētājus vēlreiz, bet ja jūsu loterijas biļetē laimas tu nav, tad neskumstiet, bet dodiet tai otro iespēju reģistrējot to papildspēlē un tādējādi arī pretendējot uz papildspēles iespējamiem laimastiem. Bet tagad gan mēs esam gatavi turpināt, turpināsim ar lototronu un nākamajām 10 lototronu bumbiņām, tāpēc ņemiet savus kvītis un esiet vērīgi! Esam pusē! Līdz robežbumiņai esam pusē 40. robežbumiņa šajā izlozē. 29. 175 tūkstoši ir uz spēles šajā nedēļas skaita loterijas superbingo izlozē. Un labi. 66. Kāds spēlētājs ir iesācis šo te trešo kārtu, uzreiz jau divi skaitļi ir atminēti, tātad kopā jau ir 14 atminēti skaitļi. Skaidrs, ka 6 skaitļi vēl ir jāatmin. 12. Lai saņemtu superbingo lielo uzkrājumu, un tad būs jautājums, vai ir spēlēti džokeri, jo agrāk vai vēlāk ticiet man. 37. Varbūt šajā, un ja ne šajā, tad kādā no nākamajām izlozēm, kādam no jums, nu 100, 200, 300%, 61. Izdosies atminēt nepieciešamo skaidru kombināciju, kas ir 20 līdz attiecīgais izlozes robežbumiņai. 55. Un tad tas jautājums ir, vai jūs būsiet spēlējuši uz tieši šo izlozi? 31. Papildu spēles Joker un Joker 7 kopā, ja? Kas ir 3 eiro vērtībā, vai nē? 38. Ja nē, prieks būs, protams, ka neizmērojams par lielo superbingo uzkrājumu. 53. Bet ja atbilde būs jā, un tas būs apstiprināts arī jūsu iegādātajā superbingo kvītī, attiecīgi pie šīm te papildspēlēm būs atzīme jā un jā. 26. Tad prieks būs vēl 100 tūkstošu reižu eiro ziņā vērtīgāks. Trešā kārta noslēgusies, atminēti 15 skaitļi. Superbingo! Super Bingo!
Ko jūs darāt mājās reklāmas pauzes laikā? Tu sēžat turpat pie televizoriem vai uztaisat vēl kādu papildu brokastu maizīti? Mēs reklāmas pauzes laikā esam tepat studijā. Tiklīdz pie jums reklāma beidzas, mēs turpinām raidījumu un turpinām mēs ar zaļo spēli, kur maksimālais naudas laimes nu jau ir pakāpies uz 15 000 un vēl ir aktuāls jautājums, vai zaļās spēles ekstra spēlē atrodas automašīnas Škoda Kamiq simbols. Pirmais zināmais mūsu dalībnieks ir Andris Gelsbergs no Valmieras. Andri, labrīt vēlreiz, kā jūtaties pie mums? Satraukts esmu. Nu kā spēlētājs satraucas? Mēs tikai nekožam, tikai pāri nedarām, tikai ar labām lietām šeit nodarbojamies. Es pirmo reizi tā. Cik sen spēlējat, lai nonāktu pirmo reizi? Nu kaut kādu pusotru gadu apmēram varētu būt. Es teiktu, ka tikai. Tikai, jā. Tikmēr atgādinu, ka mums viena vieta finālā ir aizņemta. Tur mums ir Zanda Beitika no Smiltenes, kur uzvarēja krāsurats spēle. Savukārt uzvarot spēlējot ekstra spēli, par ko ilgi domāja. Droši vien, ka arī šaustījās, jā vai ne, bet labi arī, ka uzspēlēja. Savu iegūto naudas laimestu pirmajā kārtā 800 sareizināja ar 2 un spēle uzvarēja ar 1600 eiro, ko arī paturēja Ilze Vojtenko no Rīgas. Tā. Tik tālu par notikumiem, kas ir bijuši aizvadītajās auditorijas spēlēs, kādi notikumi mūs sagaida zaļajā spēlē, vēl nezinām, bet, lai to noskaidrot, ir nepieciešams otrs dalībnieks. Ligita, lūdzu. Jā, ir gan, un tad arī noskaidrosim, kurš tad pievienosies šajā rītā zaļajā spēlē. Tāpēc aicinām uz spēles laukumu dalībnieku ar kārtas numuru 4. Jānis Zariņš, arī no Valmieras. Apsveicu ar pievienošanos Jāni zaļajai spēlei. Kā jūtaties? Ļoti labi. Jūs abi ar katru savu auto braucāt vai transportu vai kopā? Atsevišķi. Viens kungi ir skaidrs, ka Valmiera šajā spēlē uzvarēs. Vai nu viens, vai nu otrs, vai nu abi divi. Pirmajā kārtā ļoti vienkārši. Tagad, kamēr es runāju, vai esat jau izdomājis, vai vēl ir laiks padomāt, kuri no 6 lauciņiem versiet vaļā. Andri, pirmā roka. 5. Ņemam 5. Un tur ir laimests, ļoti labs laimests. 1200 eiro ar iespēju uzspēlēt arī ekstra spēli. Bet pirms pieņemat lēmumu, jā vai ne ekstra spēlēt, tad Jāni, paskatīsimies, kāds būs jūsu laimests. Atkal trīs varianti varētu būt. Vai būs mazāk, vai būs vairāk, vai būs tieši tāpat? Cipariņš 3. Un tur atrodas laimests 1900 eiro, kas ir labāk un vairāk, bet nav iespēju uzspēlēt ekstra spēli. Varam paņemt 1200, tā būs otrā vieta. Jautājums, vai dosieties uz finālu vai ne, no manas puses nebūs. Varat riskēt īstenībā. Arī zaļā spēle šādu iespēju piedāvā. 1200 eiro, trīs lauciņos palielināt, trīs lauciņos samazināt. Attiecīgi situācija ir tāda, ka divos lauciņos varētu būt 120 eiro, nu tad būs 120 eiro neko darīt. Vienā lauciņā 350 eiro, tāpat otrā vieta paliks tikai ar mazāku laimestu. Savukārt trijos lauciņos šī summa var palielināties, vai nu pieskaitām pie 1200 350, vai pieskaitām 750, vai pieskaitām 12750. Varbūt kāda no šīm iespējām nav, bet ir automašīnas Škoda Kamiq simbols. Es laikam spēlēšu. Labi, turam īkšķus un tagad jums vēl ir iespēja jā, izdomāt, pārdomāt, samainīt lēmumu vai palikt pie tā lēmuma, kuru esat jau izdomājis, kuru skaitli varam vaļā ciparu ekstra spēlē. Lai iet divi. Divi. Un, dāmas un kungu uzmanību, 1200 eiro šajā rītā pārvēršas par... Oi, kritārā! Nekur nepārvērš, es dzirdu auto skaļu un tas ir Škoda Kamiq. Andri, apsveicu! Wow, ar kādu mašīnu atbraucāt? Ar Volkswagen. Ar Volkswagen mājās, nu labi, gluži uzreiz pēc raidījuma. Nebrauksiet ar Škoda Kamiq vēlreiz uz Rīgu, būs jāatbrauc uz autosalonu, lai... Kā jūs jūtaties? Šoks. Man un mums šīs te atbildes patīk vislabāk, ka vienkārši trūkst vārdu. Šoks jau bija pagārši, ka man izvilk. Es pat aizmirsu kādu krāsā, es esmu kurā spēlē. Es vienkārši šoks bija liels. Wow, lieliski. Nu, paskatīsimies, ko jūs neizvēlējāties. Neizvēlējāties plus 350, neizvēlējāties plus 750, 120 bija šeit, plus 12750 šeit un 120 bija šeit. Ātri pacelšu vēl visus aizklātos lauciņus, kam vairāk nekādas būtiskas nozīmes nav. Vienkārši konstatējam to, ka viss ir korekti un pareizi.
Vienkārši wow! Man liekas, ka priecājamies visi kopā par Andri vēl vienu reizi. Un vēl viena automašīna, ja nekļūdos, trešā automašīna krāsa spēlē ir atradusi savu super laibīgu īpašnieku. Jāni, es ceru, ka jūs ļoti nebēdājaties par otro vietu. 1900 eiro. Tarp citu, vai jūs kādreiz, kur jums jau esat bijis? Esmu bijis 20. Gadā, biju vasarā pēdējo reizi attālināti. Tad bija attālināti pirms tam vēl 6 reizes platiem. Divreiz Latvijas. Izklausās, ka mēs jums patīkam. Jā. Jūs mums arī. Protams. Lieliski, paldies. Tā, šī sajūsma, lai viņa nekur nepaliek. Lai nepaliek, es domāju, ka visu raidījumu tā būs Andri kopā ar jums, arī braucot uz mājām kopā ar jums. Un tagad es domāju, kā jūs teicāt, ka daudziem būs šoks, kuri skatās šo te visu. Es teicu, ka jūs šoku nepiedzīvosiet, bet izrādās, ka piedzīvojāt. Man paša man šoks. Lieliski. Klau. Tur ir lielais laimes rats, kuru mēs vilksim ārā tuvāk jau raidījuma beigām. Pēc fināla. Varbūt fināla? Kāda mašīna var atdot? Es pieturēšos pie tā, kā parasti viss saka, vien pirmās reizes pietiks. Lieliski un pietiks ar uzviju, pietiek. Auto, Škoda, Kamiz. Plus vēl jūs saņemsiet arī naudas laimestu, lai automašīnu varētu kārtīgi bez galvas sāpēm noformēt. Vai jūs ticat, ka labas lietas pie mums Super Bingo studijā notiek, notika un notiks? Es nedzirdēju nevienu nē, un tas ir ļoti labi. Paldies jums par to. Turpinām gatavoties nākamajam raidījumam un zaļajai spēlē. Jā, labas lietas no diena notiek Super Bingo studijā, bet tās notiek arī pie mūsu TV ekrāniem, pie jūsu TV ekrāniem, jo tūdai pat tik tiešām iepriecināsim kādu, ar kuru jau pēc nedēļas spēlēsim zaļo spēli. Un kas zina, varbūt arī tad tiks laimēta automašīna, jo ar šo automašīnu pie mums jau nekas nebeidzis, jūs to zināt vai ne. Bet iesūtīto komplektu skaits mūsu šajā otrajā, komplektu traukā ir 3890. Un viens no tiem būs tūdē pat ļoti, ļoti veiksmīgs. Un arī to, kādiem ir jābūt komplektiem, lai tos iesūtītu šajā tieši komplektu traukā, jūs redzat grafikās. Pēc nedēļas studijā gaidīsim. Un savu veiksmi varēs izmēģināt, lai iet šis komplekts. Andris Jezupenoks no Ādažiem. Andri, apsveicam jūs! Kamēr Andris noteikti gatavojas un jau ir ceļa jūtīs, lai doto Super Bingo studiju pēc nedēļas, mēs noskaidrosim vēl kāds divus veiksmnieks, un tie būs 100-gads loterijas papildspēles dalībnieki. Arman, kuri tie būs? Jā, paldies, Ligita. Tieši tā tūdaļ pat mēs jums nosauksim nākamos divus nākamās nedēļas 100-gads loterijas papildspēles dalībniekus vai dalībnieces, kuri attiecīgi kopā ar Ludmilu Safranoviču un Intu Nikolājevu savā starpā sadalīs 10 000 eiro. Iepriekšējo reizi, kad pie mums studijā risinājās 100-gads loterijas papildspēle, veiksmīgākais spēlētājs bija Kristaps Šturnehebers no Tukuma, kurš laimēja 4750 eiro, atgādina, ka šīs papildspēles ietvaros maksimāli iespējami lielākais naudas laimes vienam spēlētājam, varbūt arī 6000 eiro. Nu ko, jau šo izlozi esat pieredzējuši kādu no savām nelaimējušajām 100-gads momentu loterijas biļetēm tieši uz šo papildspēli. Kā es saku, pilnīgi iespējams, tūdaļ pat ekrānos redzēsiet savu vārdu un uzvārdu. Lai jums veicas! Un tātad par trešo nākamās 100-gads loterijas papildspēles izlozes dalībnieci kļūst Solvita Pulkstene, savukārt ceturtais ir Eduards Hamrajevs. Apsveicam jau visus četru zināmos 100-gads loterijas papildspēles dalībniekus, un pati papildspēles izlozes pie mums Super Bingo studijā risināsies nākamajā nedēļā, un tas jau būs 11. februāris. Attiecīgi jau uz nākamo izlozi jūs varat sākt vai turpināt reģistrēt arī savas nelaimējušās 100-gads momentu loterijas biļetes, jo šīs te izlozes turpināsies ik pēc divām nedēļām, un kādreiz varbūt uzspēlēsim kopā arī ar jums. Bet skaidrs ir viens, ka tūdaļ pat divi spēlētāji spēlēs dzeltano spēli. Kā viņiem ies? Skatāmies kopā. Ligita, lūdzu. Super Bingo! Lieliskas emocijas un fantastiski laimesti. Tieši tā šajā rītā mums veica Super Bingo studijā. Un pats labākais ir tas, ka nekas jau vēl nav beidzies, bet viss vēl tikai turpinās. Labas lietas notiek, par to mēs noteikti varam būt pārliecināti. Un labas lietas šajā rītā noteikti notiks arī ar pirmo zināmo dzeltenā spēles dalībnieku Edgaru Vecvagari no Liepājas. Labrīt, Edgar! Labrīt! Edgar, man jāsaka, Liepāja arī ir tāda ļoti veiksmīga pilsēta. Daudz dalībnieku pie mums ir braukuši. Kā jums šķiet? Ir tā. Kāds bija ceļš līdz Super Bingo studijai šajā rītā? Visveiksmīgi. Nu, kā jau ziemā.
Kā jau ziemā? Liepājā ir joprojām ziema, turās? Nu, Rīgā vairāk bišķi sniedziņš nekā Liepājā. Pirms mēs sākam spēli, protams, atgādināsim, kā mums ir veicies, un Neba jau es sākumā teicu, ka lieliskas emocijas, grandiozi laimesti, atgādināšu, kādi tad tie ir. Nu, mums ir zinām tikai viena fināliste, tā ir Zanda Beitika, kur atteicās krāsu ratu spēlē no iegūtiem 1100 eiro, bet vai tas ir slikti? Man šķiet, ka noteikti nē, jo tas nozīmē to, ka visi pārējie uzvarētāji ir izvēlējušies paturēt savus lieliskos naudas laimestus. Un tieši tā arī notika sarkanajā spēlē, kur Ilze Vojtenko izvēlējās paturēt savu iegūto naudas laimestu 1600 eiro. Nu, savukārt, zaļā spēle pārsteidza ne tikai mūs, bet arī pašu uzvarētāju Andri Gelsbergu, kurš ekstra spēlē laimēja automašīnu Škoda Kamiq. Un jā, tā jau ir trešā automašīna, kas ir aizripojusi pie sava laimīgā jaunā īpašnieka, bet nekas nav beidzies, mums vēl ir, ko jums piedāvāt. Bet tagad gan laiks noskaidrot, kurš mums pievienosies dzeltenajā spēlē, un tad arī uzsāksim spēli. Un tātad pēdējā izlozē uz 4. Noslēdzošo auditorijas spēli. Ar izlozē mēs vēl turpināsim, jo pirms fināla vēl būs izloze vismaz par vienu pārsteigumu summu un vismaz par divām fināla vietām. Vai būs arī izloze par trešo fināla vietu, pagaidām mēs to nezinām. Tas būs atkarīgs no uzvarētāja iegūtā naudas lēmastu un lēmumu, ko ar to darīt. Bet dzeltenē spēlē pievienojas numur 3. Numur 3 – Aija Mārtiņa no Ogres. Labrīt, Aija! Laipni lūgt spēlē! Aija, kāda situācija Ogrē? Vai Ogrē ir vēl joprojām baudām ziemas prieki? Jā, sniedziņš, balts, skaits. Jā, pietiekam. Super. Pavasar gaidāt? Es nē. Es esmu ziemas mīļotājs. Vai jūs esat Super Bingo studijā pirmo reizi? Jā. Apsveicu. Vai ticat tā iesācē veiksmē? Nu, jau ticu, jā. Edgar, jums bija kāds laiciņš padomāt, jūs tikāt izlozēts iepriekšējā nedēļā no izsūtītiem komplektiem. Pats redzējāt to brīdi? Redzēju. Priecājāties noteikti. Ļoti. Un vai jau izdomājāt, kurš būs tas lauciņš, kur vērsiet vaļā? Nu. Vai tikai tagad? Tagad izdomāju. Vienkārši uz dullo vai ir kaut kāds īpaši iemīļots skaitlis? Nu, tā. 50 uz 50. Labi. Nu, skatāmies, kurš tad ir tas skaitlis? Jūs droši sakiet un veriet vaļā. 4. 4. Nu, burvīgs skaitlis! 2000 eiro! Nav pirmās kāds lielākais iespējamais naudas lēmas, ļoti tomēr vērtīgs lēmas. Un turklāt atzīmēts arī ar ekstra spēles simbolu. Edgari, jūs varat droši padomāt, mierīgi apdomāt, ko darīsiet tālāk. Es vēl par ekstra spēli jums noteikti izstāstīšu sīkāk. Aija, jūs arī sēdējāt auditorijā, skatījāties, kā veicās visiem pārējiem. Kas tajā brīdī bija jūsu galvā, zinot, ka iespējams arī jūs pielozēs uz kādu no spēlēm? Cipars 3. Cipars 3 jau zinājāt, ja? Jau, jā. Labi, varam vaļā. Cipars 3. Un kas tur slēpjas? Arī ļoti labs laimes, 1700 eiro. Nedaudz mazāks, bet arī ar iespēju uzspēlēt ekstra spēli. Nu ko, man šāda situācija ļoti patīk. Domāju, ka mūsu skatītājiem arī. Un pirms jūs man pasakāt savus lēmumus, ko jūs darīsiet, es jums pastāstīšu, kādas ir ekstra spēles iespējas. Šajā spēlē jums ir iespēja laimēt, nu, maksimums, tātad vispār, ko dzeltenā spēle piedāvā, ir 15000 eiro. Šajā reizē gan pie esošiem naudas laimestiem šo summu nevar sasniegt, bet uzlabot savu summu jūs noteikti varat. Tātad ekstra spēlē trīs lauciņos jūs varat palielināt savu naudas laimestu, trīs samazināt. Attiecīgi divi lauciņi piedāvā jaunu naudas laimestu 120 eiro, viens mīnus 200 eiro, divi lauciņi ir plus 500 eiro un viens lauciņš ir plus 12500 eiro. Nu, domāju, ka jūsu galvā šobrīd ļoti daudz ciparu maisās un skraida, bet nu, tad jums būs tagad jāizdomā, ko jūs darīsiet. Nu, Škoda Kamiq šeit nav, tas ir skaidrs. Bet, Edgar, kāda būs jūsu izvēle, vai jūs esat gatavs riskēt un spēlēsiet ekstra spēli? Spēlēšu ekstra spēli. Jūs spēlēsiet ekstra spēli? Jā. Ļoti labi, ļoti mērtiecīgs spēlētājs. Lai veicas, Aija, kāda būs jūsu atbilde? Kā ir pirmajā reizē? Gribas iet uz maksimumu un izmēģināt, vai tomēr būsiet tāda piesardzīgāka un neiesiet uz to pilno banku? Vīrs teica, iet uz pilnu banku. Vīrs teica. Labi, vīrs. Tātad, zināmā mērā, atbildīgs par šo lēmumu vai ne, un par to, kāds būs gala iznākums. Bet, lai nu kā, es noteikti jums vēlu veiksmi un lai izdodas uzlabot savus rezultātus. Edgar, no 1 līdz 6, kurš lauciņš būs jūsējais?
5. 1, 2, 3, 4, 5. Atzīmēšu. Aija, ir visi pārējie lauciņi pieejami, 5 vairs nav. Trīs. Šis. 1, 2, 3. Nu ko, tāds ļoti satraucošs mirklis. Skatīsimies, kā tad mūsu spēlētājiem šajā rītā būs veicies un ar kādiem nāc lēmstiem varēsim viņus sveikt un kuram tad būs pirmā vieta šajā spēlē. Tā, Edgaram bija šis. Edgar, 2000 eiro. Jūs pirmo reizi studijā? Nē. Nē, jūs bijāt, vai ne? Pirmstam jau. Labi, nu skatīsimies, kā šajā reizē jums būs veicies. Laba zīme, ka ir plus. Atcerieties, ko es minēju, cik tie Jā. Plusi tur bija? Plus 500 vai arī plus 12500, vai ne? Jā. Kurš mums šeit ir? Plus 500 eiro! Ļoti labi! Tas nozīmē, ka jūsu laimas ir 2500 eiro šajā rītā. Super! Tātad var to nopūsties mierīgi, viss ir labi, viss ir uzlabots. Tātad, Aija, novēlim to pašu scenāriju, lai izdodas uzlabot savu rezultātu, bet skatīsimies, kā būs veicies Aijai un vīram. Jo vīrs arī, zināmā, tomēr atbildīgs un nepašu lēmumu. Labi, tātad 1700 eiro mums ir uz spēles. Ļoti labi! Tagad mums ir... Cik mums bija tie plusi vēl atcerieties? Nezinu. Plus 1500 eiro! Es negribu tātad samalot, bet tūdaļ pat mēs tātad 1700 plus 12500 eiro. Jūs varbūt pat varat nosaukt savu laimestu. 14200. 14200 eiro! Wow, super! Kas par laimestiem šajā rītā? Nu ko, jāsaka tā, labs padomdevējs jums vīrs, vai ne? Tā ka super, maleči. Bet pastīsimies, kas vēl mums te bija tātad. Plus 500 bija pirmajā, 122. Tātad te mēs zinām 12500, 120 šeit, te plus 500, nu un attiecīgi minus 200 eiro. Maleči, trāpījāt uz vērtīgākajiem, pareizākajiem lauciņiem, nu un attiecīgi arī pastīsimies, kā tika izkārtoti vispār mūsu naudas lēmesti abās spēles pusēs. Kāda sajūta? Neticat tam, kas notiek? Edgar, kā ar jums? Patīkam. 2500 eiro. Apsveicu jūs. Paldies. Karina ciemās vēl citu reizi. Bet Aija, nu man arī tomēr ir jāuzdot tas jautājums. Tur ir lielais laimes, redz, tur ir automašīnas. Varbūt atstāsim to 14200 eiro kādam citam. Uzspēlēsim finālu. Nu, vīrs gan teica, ka būs auto, bet es šoreiz atteikšos. 14200 eiro, varbūt kaut kādas auto jūs sanāk? Kaut kādas auto. Lai nu kā, tas paliek, protams, jūsu lēmums, jūsu pusē, bet cirtnīgi sveicam vēlreiz pirmā vieta asveic. Tā, finālista mums, kā tu ar mani saproti, nav šobrīd, ko tev piedāvāt, bet skaidrs, ka finālistus mēs vēl noskaidrosim un šīs vietas tukšas nepaliks. Bet tagad noskaidrosim, kurš pēc nedēļas spēlēs. Celtnē spēle. Un es patiesībā esmu ļoti priecīgs, ka nav finālists arī pēc šīs auditorijas spēles noskaidrots, jo vismaz trīs vietas finālā būs kādam, kurš nespēlē nevienu no auditorijas spēlēm. Bet tikmēr mēs ceramies klāt kārtējā izlozē no otrā komplekta trauka, lai izlozētu pirmo zināmo dalībnieku jau uz nākamās nedēļas noslēdzošo ceturto auditorijas spēli, kas būs zeltenā spēle. Un atkal jau jaunedēļa iespējas tiek... apstiprināts tieši tādas pašas kā katrā raidījumā, arī dzeltenajā spēlē. Pilnīgi iespējams būs iespēja laimēt gan 15000 un skatīsimies, kurā tad no krāsu spēlēm tas automašīnas Škoda Kamiq simbols būs ielozēts tieši pēc vienas nedēļas. Bet jaunedēļ uz dzelteno spēli, kā pirmā tiek izlozēta Skaidrīte Alksnē, no kurienes Skaidrīte ir, noskaidrosim brīdī, kad viņa jau būs pie mums studijā nākamajā sestdienā, kad tiek ierakstīti Superbingo raidījumi. Bet šobrīd, dārgie draugi, uz spēles 175000 joprojām noslēdzošā kārta izlozē. Un aiziet, tagad tā cītīgāk skatāmies, cik skaitļi ir atminēti. 18. Labi, kārtu iesākam ar 16. Atminēto skaitli. Un cik skaitļi uz bumbiņām un cik bumbiņas? 41. Ir atlikušas līdz robežu bumbiņai. Tātad 4, 8 šī te attiecība. 9. 4, 7 attiecība. 4 skaitļi jāatmin, 7 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. 73. 3, 6 attiecība.
39. 3, 5. Labi, gaidām pirmo rāmi. Gaidām pirmo rāmi arī. 8. Pirmais, kuram izdosies 14. Skaitli apkārt, kas ir izvietots ka superbingo rāmi, atminēt, saņems laimes par pirmo rāmi. 22. Tikmēr 18. Skaitlis ir atminēts. Ceļā uz nepieciešamajiem 20. 38. Bumbiņa. Gaidām skaitlis. 59. Tagad divi līderi ar 18 atminātiem skaitļiem un viss būs atkarīgs no 39. Bumbiņas. Vai vēl esam spēlē par superbingo? 13. Vai šī izloze pārvēršas par bingo izlozi un tā arī tas notiek, jo pie 40. Bumbiņas, kas ir robežu bumbiņa, 47. Trīs spēlētājiem ir 18 atminēti skaitļi. Jaunedēļ viss kāpī kalnā un kļūst vērtīgāks. 5. Attiecīgi superbingo uzkrājums 177 tūkstoši eiro un robežu bumbiņa 72. 41. Bet pie šīs izlozētās bumbiņas arī pirmais rāmis ir atminēts un laimas par pirmo rāmu saņems viens spēlētājs pārējie. 33. Kur atminēs 14. Skaitli saņems laimestu par rāmi, kas būs pilnīgi vienāds, laimestu pilnīgi visiem. 10. Kuri to izdarīs vai kuriem to izdosies izdarīt. Nu ko, 45. Bumbiņa skaitlis... Lūk, arī tas ir. 51. Un mazliet pauzīti piestupējam lototronu, lai bumbiņas nomierinās mazliet, jo savalkam statistiku. Līdz 45. Izlozētajai bumbiņai vienmēr tiek izspēlēti un izmaksāti laimesti par centru un par rāmi. Pie laimesta par centru šai izlozē tiek 3627 spēlētāji, laimestu par rāmi saņems 6 spēlētāji. Viss tuvāk laimestam par bingo ir 10. Viens spēlētājs. 63. Lūk, arī ir bingo bumbiņa, skaitlis 63. Un bingo ir laimēts, iegādājoties laimīgo kvīti. Lielvārdē Lāžplēš ielā 1. Apsveicam! Super bingo! Super bingo! Un atkal tiesam mēs šeit atpakaļ Super bingo studijā. Un mēs turpinām ar mūsu saukšu to... Tā, grandiozo papildu spēle Volkswagen garantēto auto izlozes. Tā tad būs vairākas izlozes, un ja ir vairākas izlozes, tad būs arī izlozētas vairākas Volkswagen markas automašīnas. Jā, un šīs grandiozās papildu spēles ietvaros norisināsies 18 iknedēļas kvīšu numuru izlozes, tāpat arī divi starfināli un viens fināls. Attiecīgi, tuvākais starfināls norisināsies jau šajā mēnesī, 25. Februārī, bet otrs starfināls norisināsies 22. Aprīlī. Un attiecīgi tajā viens laimēs automašīnu Volkswagen Tiguan. Kopā būs 8 finālisti, ja? Tātad vienam automašīna, 3 tiks izlozēti tālāk finālam, bet 4 saņems naudas laimes uz 2000 eiro vērtībā. Bet šīs grandiozās papildu spēles lielā fināla izloze risināsies jau pavasarī, attiecīgi 6. Maijā, un finālā piedalīsies 8 dalībnieki. Viens laimēs šīs te papildu spēles galveno laimestu, šo burvīgo, brīnišķīgo, kolosālo automašīnu Volkswagen ID.5, savukārt pārējie 7 finālisti tiks pie vērtīga naudas laimesta, kas būs 3000 eiro apmērā. Jā, un šajā papildu spēlē jūs varat piedalīties, ja savu superbingo kvīti ar 5 spēles variantiem un ar atzīmi par dalību papildu spēlē Joker 7, jūs reģistrēsiet šobrīd ekrānā redzamajā interneta vietnē. Un atgādināšu to, ka papildu spēlē var piedalīties šīs papildu spēles norises laikā attiecīgi no pagājušā gada 24. Decembra 2014. Līdz šī gada 29. Aprīļa 2013. Un todaļ pat mēs TV ekrānos jums parādīsim uz šo izlozi, izlozēto superbingo kvīšu numuru īpašniekus. Šajā nedēļā uz papildu spēli reģistrētas 6626 kvītis. Un ar 500 eiro lielu naudas laimestu mēs apsveicam Andi Aboliņu un Ritu Holšteinu. Savukārt tuvākajā pusfinālā piedalīsies un uz laimestiem pretendēs Ilze Vojtenko. Apsveicam izlozēto kvīšu numuru īpašnieks un kā vienmēr šobrīd informācija jums pierakstiet tālruņa numuru 67227681, jo jums ir jāzvana un jāpiesakas gan pie iegūtajiem naudas laimestiem, gan arī, protams, jāpiereģistrējas tam vienam izlozētajam kvīšu numuru īpašniekam uz pirmo tuvāko starfinālu, kas risināsies šajā te papildu spēlē jau 25. Februārī. Jā, bet tagad gan esam gatavi noskaidrot, kuri papildinās fināls trindas. Nu, pagaidām mums ir zināma tikai viena finālista Zanda, bet viena pati jau fināli nespēlēs. Gribētu gan jau, ka vai ne, Zanda, gribētu, bet noskaidrosim, kurš tad kā otrais pievienosies finālistiem šajā rītā. Nu, tad aicināsim dalībnieku ar kādas numuru. Numur 2. Inta Balode no Saldus novada. Numur 2, otrā vieta finālā. Redz, kāda sakritība. Jā, kā trešais finālists vai finālisti šajā rītā.
Autorijas dalībnieks ar kārtas numuru 5. Dmitrijs Sokolovs no Rīgas, trešais finālā ģim. Un savukārt noslēgs mūsu fināls trinda šajā 1. Februāra raidījumā dalībnieks, kuram kārtas numurs 7. Imandra Šveida Grīnberga no Talsiem. Apsveic! Visvienkāršākais darbs finālā. Vispār nekas nav jādara. Visi trīs kolēģi jau visi būs jūsu vietā izdarījuši. Un savukārt ar 1100 eiro lielu sveicienu mēs dodamies pie... Autoris dalībnieka ar kārtas numuru 6. Birutas Brīcas no Inčukalna. Birut, apsveic! Gribējās varbūt finālā būt? Gribējās. Bet skatīsimies, cik lieli naudas laimesli būs finālistiem un kurš no četriem tiks līdz iespējai arī šajā te 1. Februāra Superbingo raidījuma rītā iegriezt lielo laimes ratu. Lai visiem veicas! Ja tieši pirms nedēļas šajā pat vietā, šajā pat laikā es teicu, nu ko, dārgie draugi, šis ir jaunā gada, pirmā mēneša pēdējais fināls, tad turpinot iesākto, es saku, ka šis nu ir jaunā gada otrā mēneša pirmais fināls, nemainīgi ar četriem mūsu finālistiem, kur viena auditorijas spēļu uzvarētā izvēlējās atteikties no iegūtās naudas summas par labu finālam, un tā ir Zanda Beitika no Smiltenes krāsu ratu spēlē, 1100 eiro vai ilgi bija jādomā īstenībā. Nē. Jau biju izdomājusi. Un ja būtu 1200? Tad arī iet. Un 1300? Tad arī. Un 1500? Tad iespējams, ka nē. Labi, ticināt. Katrā ziņā tev būs pirmā iespēja izvēlēties. Lūk, arī ligi, tad pēc mirklīša nāks ar 12 fināla kubiem. 100 punktu un viens fināla kubs ir bez cipara ar lielā laimes rāta simbolu. Inta Balot no Saldus, novada Inskundz. Labrīt! Labrīt! Nespēlējāt no viena no spēlēm? Čābīgi, nu? Bet labākais veids, kā nokļūt finālā, ir vienkārši priecāties par citu spēlētāju veiksmēm, vai ne? Ko darīja arī Dmitrijs Sokolovs no Rīgas. Dmitrij, vai tu esi pirmo reizi studijā? Jā, pirmo reizi. A kā tu nonāci pie mums? Kā tu izdomāji, ka tā kā darētu izmēģināt savu veiksmi? Es konstanti spēlēju, neko nepārspīlējot, un kaut kā tā sanāca. Kā jūties? Ļoti labi. Vienīgais, ko es tiešām zinu, es 8 gadus, tas ir man svētdienas tāda svēta lieta skatīties Superbingo, tāpēc es arī šeit ļoti daudz it kā pazīstu. Jau redzot, kuri kādreiz ir bijuši pie mums studijā. Super, liels paldies tev par to un Imandra Šveida Grīnberga no Talsiem. Starp citu atzīšos godīgi, pirmo reizi tiekos klātienē ar Imandru. Ļoti skaists vārds, Imandra. Paldies. Kā jūs jūtaties pie mums? Paldies, ļoti labi un es sevišķi šajā vietā. Tā kā lielākoties tāpēc, ka atbildības nasta tā kā gandrīz vai vispār Jā. Nav. Burvīgi. Tad baudīsim finālu visu kopā. Jā. Lai jums veicas, sākam. Jā. Zanda jau ir aizdomājusies, kā pirms nopietna starta. Un jā, šī ir spēle, kur vienmēr būs kāds iznākums. Un nevis laika ziņā, bet naudas izteiksmes ziņā vai attiecīgi arī automašīnas ziņā. Otrā izvēle veica Inta Balode no 9 kubiem izvēles. Savu tripu. Varbūt, ka Dmitrij šobrīd ir 50-50. 6 kubi palikuši. Vai atstāšu meitenēm vai sev? To mēs tūdēļ pat arī redzēsim. Tā, ir un Imandra paņem savu trīnieku, jo vairāk tur nav īstenībā. Pirms mēs varam vaļā, es saku, varam spēli paturpināt vai pavilkt garāk finālu, samainot šos te kubus. Vai arī kā izvēlējāties, tā paliek. Ja? Paliek. Labi, sākam. Zanda. Pirmā nula ir šeit. 50 un turpināsim cīņu par 2000, kur atkal tev būs pirmā roka. Pagaidām 450 eiro. Tā, tas nozīmē, ka kāds no jums, draugi, tā, devītnieks, vieninieks un nule būs kaut kur vai nu Dmitrijam vai Imandrai. Bet vienīgais, kas nebūs Dmitrijam un Imandrai, tas kups, kurā nav cipars. Jo super bingo simbols ir šajā te fināla kubā, Inta, jums. Tātad šeit būs naudas laimes, kā es minēju, kaut kur vēl nulle ir 7, 67, 67. Tā, bet to te zimandra tev nebūs nulles, un laimes pagaidām saku ir 283 eiro. Tātad otrā fināla kārta, kurā ir 3 kubi, divos nulle, vienā ir 2000 klāt jau zināmajam jūsu naudas laimestam. Un tā, tad statistika šajā rītā ir tāda, ka Zanda ir uzlabojusi savu rezultātu no tā, no kā teicās, ka spēlējot krāsu ratā un laimē 2450.
Šeit es teiktu, ka gandrīz nekas nemainās. 0,067 plus 120, 187 eiro. Dmitrij, liels prieks bija tevi satikt šeit studijā. Super, paldies. Limāna Ratavs rezultāts 283 eiro. Paldies, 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 paldies. Un šobrīd ar Intas kundzi mēs dosimies tālāk spēlēt. Un jūs esat pēkšņi kļuvusi par šī raidījuma super finālisti. Lielais laimes ar jūs gaidu. Dodamies. Februāra mēneša pirmais fināls ir klāt, un mūsu super veiksminiece Inta Balodi no Saldus novada, kur savu laimīgo kvīti iegādājās Saldu tirgus ielā viens Narvesen veikalā. Un attiecīgi uz šo te tirdzniecības vietu mēs nosūtīsim ar Latvijas pasta starpniecību, jo pēc mūsu tradīcijas skrīver saldumu saldo paciņu veiksmīgajai pārdevējai. Vai parasti šajā tirdzniecības vietā iegādājaties kvītis? Visur iegādājos. Tā kā visur. Jā. Tā kā jūs jau pārdevēju pazīst. Nē, man mēta pārsvarā pēr biļetes. Ach, viņa, tāda tā. Viņa brauka vairāk uz saldu, viņa iznāk brauka katru dienu uz saldu, tad viņa man pērk tos biļetes. Lai jums veicis, Inskunds, mēs jūs kā vienmēr studijā un mājās pie TV ekrāniem kārtīgi atbalstam ar aplausiem, turam īkšus, ko nu kurš, bet tiklīdz esat gatavi, ķerties klāt, grieziet iekšā lielo laimes rad 3, 2, 1. Aplausi studijā ir kārtīgi iegriezts arī 1. Februāra mēneša raidījuma Super Bingo lielais laimes rads, un tad tūdaļ pat mēs visi arī noskaidrosim, vai tie būs 3000, vai tā būs kāda no jaunajām automašīnām, un lielais laimes rats šajā rītā stājas uz naudas laimes, tad 3000 eiro apmērā. No sirds jūs apsveicam. Turpināsiet mūs skatīties? Jā, katru reizi. Spēlēt arī? Jā, spēlēju. Nopirku vakar jau, pat nopirku. Oh, lieliski. Skrundā tikai šoreiz pirku. Skaidrs. Bet kā arī Dmitrijs lielajā finālā teica, ka uzcītīgi mūs spēlē, nelaiž garām nevienu svētdienas raidījumu, nevienu izlozi, bet tā kā ar prātu. Ja? Lai. Jo vienmēr mums ir jāpiebilst, ka šī ir izklaide, kas negarantē ienākumus, un, protams, biļešu iegādē mēs aicinām jūs atlicināt tikai un vienīgi brīvos līdzekļus, lai šī izklaide, ja arī jūs neko nelēmē. Jums sagādā tomēr gandarījumu un prieku. Ļoti labi pateicu. Ļoti labi pateici, bet tikpat labi mēs todēļ pat arī izlozēsim un nosauksim tos veiksmniekus, kuri jau pēc nedēļas arī būs Super Bingo studijā un kuriem tiks piešķirti kārtas numuri 7 un 8. Un to, kā tad viņiem veiksies, to visi jau mēs redzēsim nākam svētdien TV3 kanālā 10. No rīta raidījumā Super Bingo. Bet kuri tad ir tie laimīgie, tie veiksmīgie, kuri ir iesūtījuši savus komplekts. Tā teikt, mājas darbs ir izpildīts, tagad vien jāuzina rezultāts. Un ar 7. Kārtas numuru pēc nedēļas mēs noteikti priecāsimies uzņemt un vēlēsim visu to labāko. Šī komplekta īpašniekam Jānis Kūziks. Apsveicam, Jāni! Gaidīsim jūs 11. Februārī, tad, kad notiks raidījuma filmēšana. Savukārt ar 8. Kārtas numuru, tikpat noteikti priecīgs būs ierasties, nezinu, no kuras gan pilsētas, bet to mēs iespējams noskaidrosim, ja vien būs pieminēts arī dalībnieki, tātad ar 8. Kārtas numuru. Un tas būs šis komplektiņš. Tātad no stopiņiem ieradīsies Gunārs Saliņš. Gunāra, apsveicam! Un tagad, kas mums ir jānoskaidro? Un šobrīd tad arī mēs noskaidrosim, un Līgita, es lūkšu tev doties pie izlozes termināla, lai noskaidrotu šīs nedēļas skaita loterijas Super Bingo TV izlozes cipars. Super Bingo! Jā, Arma, to mēs tūdē pat arī izdarīsim, noskaidrosim nākamās nedēļas TV izlozes cipars, bet vēl, protams, pirms tam atgādinu to, ka arī nākamajā izlozē kopā tiks reģistrēti 6 dalībnieki, kuriem šie TV izlozes cipars sakartīs, kuri sazvanīs Latvijas Loto un reģistrēsies. Ceru, ka esat sagatavojuši savus kvītis, tūdē pat arī nosauksim pirmos, bet iespējams arī vienīgos cipars. 0609. Tā, tas arī šajā rītā ir. Ja jums sakrita mans vienīgā nosauktā TV izlozes cipara kombinācija tieši tādā pat secībā, tad tūdē pat arī zvaniet piešķirto tālruņa numuru 6722-4906 un reģistrējieties. Un atgādinu to, ka dalībai TV izlozē ir ierobežots dalībnieku skaits, kas noteiks Latvijas Loto TV autori spēļu periodu noteikumo zvana pieņemšanas kārtībā. Un ir vēl kāds svarīgs noteikums, proti, jums ir sakritusi TV izlozes četri cipara kombinācija. Jums ir
izdevies sazvanīt Latvijas Loto. Jums būs ar sevi jāiepazīstina, jānosauca savus vārdus, uzvārds, telefona numurs, pilsēta vai apdzīvota vieta, kurā jūs dzīvojat. Un tad Latvijas Loto meitenes jums prasīs nosauciet arī laimīgā Superbingo kvīt šo unikālo numuru, uz kuras tevizlos cipari ir sakrituši. Tāpēc turiet to sev pie rokas. Jā, tieši tā, bet ja jums gadījumā ir sakritus TV izlozi cipara kombinācija, bet nu nekādā veidā no visiem iespējamiem telefoniem neizdodas sazinīt Latvijas Loto, neskumstiet, jo jums garantēti jau pienākas 100 eiro liels naudas laimes, un vairāk par šo jūs varat, protams, uzzināt Latvijas Loto mājas lapā papildspēļu sadaļā. Vai tu atceries, ko mēs visiem mūsu spēlētājiem un skatītājiem teicām sasveicinoties šajā rītā? Proti, ka mēs esam pārliecināti, ka visi mūsu šīsdien zināmie auditorijas spēļu dalībnieki tiks pie vērtīgiem laimestiem. Protams. Un tas nebija melots. Tad ejam pēc kārtas, spēlējot zaļo spēli. Es pat teiktu, ka sev nevis par pārsteigumu, bet par tādu šoku, kas pārvērtās lielā pārsteigumā, patīkamā pārsteigumā, pirmo reizi viesojoties pie mums studijā. Zaļajā spēlē spēlējot ekstra spēli. Automašīnu Škoda Kamiq laimēja Andris Gelsbergs no Valmieras. Vēlreiz sveicam! Un, protams, ka arī dzeltenā spēle sagādāja mums patīkamas kolosāls neaprakstāmas emocijas, jo abi spēlētāji pirmajā kārtā atvēra iespaidīgas naudas laimestus, ja, 2001. pusē, 1702. pusē, abi ar ekstra simboliem, abi spēlēja un abi šos laimestus palielināja. Attiecīgi viens spēlētājs 2500 laimēja, bet Aija Mārtiņa no Ogres. 14200 eiro! Lielais laimes! Un, protams, Inta Baloda. Sev par pārsteigumu visiem, vispār viss noteikti šeit tikai un vienīgi par pārsteigumu nonāca līdz lielajiem laimes ratam un laimēja 3000 eiro. Apsveicam! Jā, bet lai nu kā šobrīd savos ekrānos jūs redzat to, kā tad veicās visiem mūsu autorijas dalībniekiem un, protams, redzat arī visus laimes šodienas kopējos. Līdz ar to, 1. februāra raidījums gandrīz jau ir noslēdzies. Liels paldies kārtējo reizi visiem, kuri skatījās. Protams, milzīgs paldies visi, kuri arī spēlēja. Un, zini, rīt ir meteņdiena. Jā, vai tu zini, kas ir meteņi? Nē. Es zinu, tie ir pavasara gaidīšanas svētki. Tātad priecāšanās par to, ka ziema jau tuvojas izskaņai un jau tūdaļ sāksies pavasars. Nu labi, vai tu zini, kas meteņdienā ir jādara? Jā, Armand, es zinu, ir jābrauc pie draugiem, rādiem, kaimiņiem, pie visiem iespējamiem cilvēkiem, ko tu pazīsti, un jāēd, daudz jāēd. Jā, bet pirms tam, pirms tu brauc ciemoties, tad ir vismaz 9 reizes jānošļūts vai jānobrauc pa kalniņu. Vienīgais tagad ir jāatrod, kur tas sniegotais kalns ir, bet izskatās pēc laika apstākļiem, ka Ogre. Ir, vai ne? Tā kā dosimies ciemos un baudīsim meteņdienu. Jā, paldies, ka bijāt kopā ar mums šajā skaistajā februāra svētdienas rītā. Mēs ar jums atkal esam gatavi tikties jau pēc nedēļas, nu es ceru, ka jūs arī. Bet jaunadēļa skaita loterijā Superbingo uzkrājums būs jau sasniedzis 177 tūkstošus eiro un izspēlēsim tos jau līdz 41. Robežu bumbiņai. Un, protams, atgādinām arī par Džokera dāvanu. Jā, protams, ja jūs spēlējat Superbingo, būsiet atzīmējuši arī dalību par Džokers un Džokers 7, tad attiecīgi laimējot Superbingo, jūsu laimes var būt lielāks pat par 100 tūkstošiem eiro, tātad vairāk nekā 277 tūkstoši eiro. Tagad gan sakām jums milzīgu paldies un atvadoties aicinām mūs doties ciemos, jūs doties ciemos un svinēt meteņus. Paldies! Laiks kārtīgi izaisties. Atā. Superbingo izlozes rezultāti.